Kurzemē un Ziemeļvidzemē raksturīgie senie skujkoku meži Zemgales auglīgajos līdzenumos sastopami daudz retāk. Tādēļ Zemgaļi par savā reģionā atlikušajām mežu saliņām tur īpašu rūpi. Un ir nepajokam satraukti pamanot, ka arī Dobeles pusē valstī piedarošajā Vilku kalna Krievkalnu mežā parādījusies kārtējā kailcirte un tiek plānots vēl citas. Turklāt mežistrāde notiek teritorijā, kas ir īpaši aizsargājamu sugu dzīvotne. No Dobeles novada ziņo Ģirts Zvirbulis. Vilku kalna, Krievkalnu meža Zemgalē ir īpaša vieta. Tā ir dzīvotne dažādām aizsargājumām sugām un iecienīta rekreācijas vieta iedzīvotājiem. Diemžēl šo teritoriju kļūst arvien mazāk, jo aizvien vairāk šeit vietas aizņem kailcirtis. Viens no pirmajiem trauksmi par šo kailcirti cēla vietējais vīdes aktīvists Valdis Lukjānovs. Šajā vietā bija 134 gadus veca priežu audze, ļoti skaista un tagad ir izcirtums. Šī ir arī dzīvotne apodziņam, trīspirktu dzenim un vēl virknei citu īpašu aizsargājumu sugu. Vai nu jau jāsaka, bija dzīvotne. Meža nocišana kailcirtē faktiski dzīvotnes iznīcināšana. Pat šādu te atsevišķu nogabalu izciršana rada būtisku negatīvu ietekmi. Nu, ja mēs domājam analoģijā ar dzīvotni kā mājas, nu, tas ir tā kā tavai mājai, teiksim, vienu stūri nošķūrēt ar buldozeru, nu, tu varētu tur joprojām dzīvot, bet nu, tava dzīves kvalitāte būtu būtiski sliktāka. Konkrētais meža masīvs iezīmēts pūču un dzeņu sugu aizsardzības plānā kā prioritāri aizsargājama teritorija. Šo plānu apstiprinājis arī vides ministrija, bet šim dokumentam ir tikai rekomendējošs raksturs. Diskusijās ar teritorijas apsaimniekotāju, valsts uzņēmumu, Latvijas valsts meži, ornitologi un vides aizstāvji aicinājuši šajā teritorijā saimniekot saudzīgāk. Vismaz atturēties no galvenajām cirtēm jeb kailcirtēm, aizstājot tās ar izlases cirtēm. Taču uzņēmums nepiekrīt. Protams, tas izskanēja publiskajā apspriešanā, bet ir jāsaprot, ne visos mežos, ne visos meža veidos mēs varam saimniekot, kvalitatīvi saimniekot ar izlases cirtēm, tāpēc, ka tāpat tās paliek pienākums šo teritoriju atjaunot. Un pie attiecīgām sugu sastāva un struktūrām un jau šīs vēsturiskās meža apsaimniekošanas mēs to vienkārši nevaram nodrošināt. Vilku kalna, Krievkalnu meža kopējā platība ir nepilni 3000 hektāri. Saskaņā ar mežstrādes plānu, Latvijas valsts meža iecerējuši 10 gadu laikā galveno cirti veikt aptuveni 260 hektāros, tātad katru gadu izcērtot pa 26 hektāriem. Daļēji uzklausot vidas aizstāvju prasības, Latvijas valsts meža apņēmušies kā cirtis veidot salīdzinoši nelielās platībās, kā arī apturēt mežstrādi laika posmā no 1. Aprīļa līdz 30. septembrim. Ornitologi ieskatā, ar to nepietiks aizsargājamo sugu saglabāšanai. Tas nozīmē, neiznīcināsim dzīvotni ligzdošanas laikā, bet vēlāk. Mēs nošķūrēsim tev māju, tad, kad tevs nav mājās, tad viss kārtībā. Mēs esam ņēmuši vērā to, ka tu tur dzīvo. Ar to ir daudz par maz. Cerībā pasargāt šo mežu no kālcirtēm vides aizstāvi jau pirms gada lūguši dabas aizsardzības pārvaldi šai teritorijai noteikti īpaši aizsargājamās dabas teritorijas statusu. Taču šis process ir lēns, pārvalde turpina apkopot informāciju, konsultēties ar Latvijas valsts mežiem un citām pusēm, bet tikmēr šajā mežā tiek iezīmētas arvien jaunas iecerēto kailciršu vietas. Ģirts Zvirbulis, Ains Kupčs, Latvijas televīzija.